Bet šodien uz Ukrainu no Latvijas dodas pirmā ūdens attīrīšanas sistēma. Tās nogādāšana organizējusi biedrība Tev, saņemot ziedojumu no Rīgas domes. Ūdens attīrīšanas sistēma Hersonā nonāks pēc gandrīz nedēļu gara ceļa. Vairāk Aleksandrs Traume. Kad tika uzspridzināts Kahovkas dambis, Ukrainā attīrīts ūdens kļuvis īpaši vajadzīgs. Šī ir pirmā lielā tāda veida stacija, kur sūta Ukrainai, un to finansē Rīgas dome. Divu mēnešu apakaļ viņi nobalsoja par to, ka viņi piešķirs biedrībai Tev uz 100 tūkstošus, kur pusi mēs jau iztērējām, kaut kādu laiku apakaļ aizsūtījām tur laivu speciālu, tādu, nu, kas ir pret šaušanu, jā, viņa neslīkst. Pilns ar visādiem instrumentiem, čemodāniņus, ūdens filtrēšanai. Pusi iztērējām tad, un tagad šī ir tā otra puse. Izgatavotāja uzņēmuma pārstāvis stāsta, ka stacija pēc biedrības aicinājuma tapusi speciāli Ukrainas iedzīvotājiem, un tā izgatavošana aizņēmos aptuveni mēnesi. Stacijas var apmēram 6 tonnas, un attīrīšana ir sarežģīts process, taču tīrs ūdens līdz patērētājiem nonāk acu mirklī. Viņa ir mobila, pārvietojama, un viņa ir siltinātā. Tad siltināta, un iekšā ir ūdens filtrēšanas sistēma, kas domāta ir ūdens ņemšanai no jebkuras virzemes ūdens tilpes, vai tas ir dīķis, vai upe, vai ezers, vai kanāls, un tiek attīrīts līdz dzeramam un pārtikā lietojamam ūdenim. Arī Ukrainas vēstnieks stāsta, ka ir ļoti gandarīts par biedrības Tev un Rīgas domas palīdzību. Es tiešām esmu ļoti priecīgs, ka mums ir šāda mobila attīrīšanas sistēma, kur būs noderīga Hersonas pilsētā un arī visā Hersonas apgabalā. Turpmāk viņi varēs izdomāt, kur attīrīts ūdens ir visvairāk nepieciešams un staciju pārvietot. Kā stāsta biedrības Tev pārstāvis, Ukrainā ūdens attīrīšanas stacijas ir ļoti nepieciešamas. Tāpēc ziedojumi vēl joprojām tiek pieņemti. Aleksandrs Traume, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.